Latvijas sieviete, skaista, stipra, un mūsu lektori mūs māca būt vēl stiprākām, nogalināt ar laipnību, ja? Un tā, tur mēs esam stipras, bet kad mēs ieraugam ēdienu, mēs kļūstam vājas. Un es patiesībā nezinu tos vārdus, ko jums mīļās meitenes teikt. Nu, kas ir jādara, lai tu ieraugi to savu mīļāko kūkas gabaliņu un teikt nē?